Arvien vairāk tēvu no šķirtajām ģimenēm vēlas ieņemt būtisku vietu bērnu dzīvē. Šodien publicētā pētījumā ar nosaukumu Tētis uz 13% pētnieki secinājuši, ka tēva loma bremzē gan dzimtas stereotipi, gan kultūras normas. Pēc vecāku šķiršanās bērni visbiežāk paliek pie mātes, bet tēvam tiek ierādīta otra šķirīga loma. Arī situācijās, kad bērnu dalīšana nonāk līdz tiesai, tā biežāk lemj par labu mātei, tēvam atstājot mazāk. Saskaras mums iespējas ar bērnu. Vairāk stāsta Zandozo Baloda. Aigars drīz būs tēvs trešajam bērnam. Aiz muguras divas šķiršanās, bet ikdienas saskarsme ar bērniem ir krietni mazāka, nekā viņš vēlētos. Vēlmes es izteicu, bet parasti apmēram nav laika, apmēram pakārtot dzīvi ir viņu ritmam un man nāks tā kā pielāgoties. Man liekas, ka tam būtu 50-50, tomēr kaut kādu vairāk arī iespēja kaut kā. Mēs esam šķīrušies, jā, ok, mums ir beigušās attiecības, bet mums ir kopīgi bērni. Mēs viņu audzinām un darbojamies viņu dzīvē līdzvērtīgi kaut kā tā. Trīs pētnieku pētījums par tēva lomu pēc šķiršanās parāda, ka līdzīgi kā Aigara gadījumā, tēvu vēlme pēc šķiršanās būt līdzvērtīgam bērna dzīvē arvien pieaug. No reģistrētajām laulībām aptuveni puse beidzas ar šķiršanos, par nereģistrētajām kopdzīvēm statistikas nav. Nav apkopots, cik liels tēvu īpatsvars vēlas ciešu saikni ar saviem bērniem. Pētījums aptver tos tēvus, kas attiecības vēlas, un to, cik lielas ir vīriešu iespējas pildīt šo lomu. Ja tie bērni paliek pie mātes, tad mātei saglabājas daudz lielākā tā noteikšanas iespējas. Respektīvi, viņi var diktēt vai var ieteikt to, kā tie bērni tiks audzināti un cik daudz viņi varēs tikties vai nevarēs tikties ar tēvu. Tas, kas man varbūt bija tas lielākais pārsteigums, cik liela ietekme ir vecāku savstarpējām attiecībām uz to, kādas attiecības veidojās bērnam ar tēvu. Cieņa par saskarsmes tiesībām ir vienīgā kategorija, kur tiesās vērojams skaita pieaugums. Ja nevar vienoties, tad nāks iet uz tiesu, un savukārt tiesā mēs redzam, ka tā ir gandrīz vai pilnībā sieviešu pasauli. Arī mēs redzam pēc tiesu lēmumiem, ka lielāko tiesu tēviem piešķir daudz mazākas saskarsmes tiesības nekā mātēm. Tas saskarsme nav sabalansēta. Pētījums parāda, tikšanās ar bērniem tikai brīvdienās vai katrās otrajās brīvdienās attiecības sarežģīja īpaši, ja tēvs ir mazāk turīgs. Šīs brīvdienu izklaides iespējas parasti maksā kaut kādu naudu, un ja tas tēvs ir mazāk nodrošināts, tad viņam ir daudz mazākas iespējas to kvalitatīvi īstenot, kas savukārt mazina viņa vēlmi būt par šo tēvu. Ja, viņš labāk vispār atsakās no tās lomas, nekā satieks ar bērnu, un tad bērns saka, varbūt mēs aiziesim uz McDonald's, un tēvs saka, nē, mēs nevaram, jo nav naudas. Ja. Šajā gadījumā, man liekas, ir ļoti svarīgi, lai māmas apzinās to savu atbildību gan attiecībā pret bērnu, kuram šis tēvs ir vajadzīgs, gan attiecībā pret vispār ģimeni kā tādu, un varbūt pavērtē un nedaudz kritiskā kādā brīdī paskatās, bet tiešām ir izdarīts viss, lai tam bērnam būtu iespēja dabūt vien pilnvērtīgu abu vecāku mīlestību. Pētījuma autori uzskata, ideāls, uz ko tiekties, būtu līdzvērtīgi pavadīts laiks ar abiem vecākiem un vienlīdzīgi abu vecāku iesaisti bērnam svarīgu jautājumu risināšanā. Zandozola Baloda, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.